Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļas. Kad viņu šķīstīšanās dienas pēc Mozus bauslības bija pagājušas, tie Jēzu aizveda uz Jeruzālemi, lai nestu kunga priekšā, kā kunga bauslībā ir rakstīts. Katrs puisēns, kas pirmais paver mātes klēpi, lai tiek sveitīts kungam, un vai pienestu upuri, kā ir noteikts kunga bauslībā, vienu pāri ūbeļu vai divus jaunus baložus. Tie ir svēto rakstu vārdi. No šodienas gaismas būs vairāk. Tāds ir lēmums un vērojums, kas saistās ar šodienu. Jo sena baznīcas tradīcija šo dienu, 2. Februāri, svin kā Jēzus nešanu, jeb prezentāciju templī, svētkus, ar kuriem agrāk noslēdzās Ziemassvētku laiks. Šie svētki šī diena pat vairs gan nesaistīta ar Ziemassvētkiem minēt, kā arī mūsu luterāņu baznīcas gada viena no stacijām. Tik ar nosaukumu Sveču diena. Ar šo nosaukumu 2. Februāru pazīst arī latviešu tautas ticējumi. Ne tikai šo dienu, bet visu februāru dēvējot par Sveču mēnesi. Droši vien tāpēc, ka ziemas tumšajā laikā visas sveces bija beigušās un bija ziemas vidū jālēj jaunas. Uzskatīja, ka šajā dienā lietās sveces degot visgaišāk un lietojas vistaupīgāk. Ko šajā dienā darīt mums? Sveces pirkt vai daudz dedzināt nav skaidrs, taču šo svētku atrašanās ziemas vidū vēsta patiesībā par pretējo. Tik daudz sveču, kā līdz šim, vairs nevajadzēs. Gaismas atkal kļūst pietiekam daudz. Kā sacīja kāda man kolēģi, kurai dzimšanas diena apmēram šajā laikā, viņa vienmēr atminoties, ka pēc sava dzimšanas dienas auleži kļūst ievērojami gaišāks. To manam arī mēs, tumšie rīti, pamazām atkāpes. Un to ir vērts nosvinēt, jo gada tumšākais laiks, Ziemassvētki, kas gan skan bais paradoksāli, tie ir garām, tie ir beigušies. Senatnē šajā dienā vienmēr notika gaismas procesijas, un šie svētki patiesībā ir viena no senākajiem baznīcas svētkiem jau kopš 5. Gadsimta, bet nu tagad gandrīz vai nodot aizmirstībai. Un tomēr te runa nav tikai par spriegumu starp gaismu un tumsu un par kalendāru. Senā tradīcija uzskatīt, ka Ziemassvētku laiks beidzas nevis fiksi ātri ar 6. Janvāri, ar zvaigznes dienu, kas ir attaisnojums vairāk ar racionāliem un funkcionāliem apsvērumiem, bet gan turpinās vēl 40 dienas pēc Kristus piedzimšanas svētkiem, šī senā tradīcija nes sevī kādu dziļu un mums visiem ļoti aktuālu vēsti. Nav jau grūti pārstāt par Ziemassvētkiem domāt un tos pieminēt un iziet no to orbītas ar zvaigznes dienu. Svētki nosvinēt, visu ēdienu apēst, dāvanu saņojumu izmest, atpūta beigusies, sācies jaunais gads, jauns darba un dzīves celiens un tad nu aidā uz priekšu. Taču ar lieliem un svētiem notikumiem tik ātri dzīvē tikt galā nevar. Vai arī mēs bieži, un uz to mūsu dzen gan esošā kārtība, gan apkārtējo uzskatu un prasības, visai ātri pēc mūsu dzīves svētajiem notikumiem atkal esam uz strīpes un noglabājam šos notikumus kaut kur ikdienas aizskatuvē, jo šīs svētās pieredzes ir tik liels, lai tās ļautos mūsu bailēm no dezorientācijas, apstāšanās, atraisīšanās, labāk viņus novikt kaut kur aizskatuvē, jo tās neliks mierā mūsu ego, mūsu funkcijas, mūsu pienākumus. Patiesībā jau nav tik ļoti daudz šādu svētu pieredžu mūsu dzīvēs, no kurām, es tā domāju, vajadzētu ar likumu aizliegt, ar steigu atgriezties atpakaļ darbā un ikdienā.
Šīs pieredzes saistās ar dzimšanu, kā par to vēstī Ziemassvētki, vai arī ar miršanu. Šīs abas pieredzes, gan piedzīvojot tās tieši, gan kā to līdzdalīgiem vērotājiem, ir tās pamatīgākās, pārpasaulīgākās un neparastākās pieredzes mūsu dzīvēs, kurās mēs sastopamies ar svinīgu mieru un izmainītiem apziņas stāvokļiem. Tās ir pieredzes, šīs abas, kuras mums pietuvojās iespaidīgā klusumā. Tās ir pieredzes, kurās mēs esam līdzdalīgi pie cilvēkiem, kas vai nu ienāk no realitātes un aiziet realitātē, kur ienāk no realitātes dziļuma vai nu aiziet realitātes dziļumā, kuri vai nu ienāk no šīs skaidrās gaismas vai aiziet šajā gaismā. Un tās abas ir pieredzes, kuras mūs pārveido, paplašina mūsu robežas un apvāršņus, mēs kļūstam jūtīgāki, atvērtāki, patiesāki un beigās arī līdzsvarotāki. Dzimšana un miršana mūs izmaina. Un es ar to nedomāju tik daudz cilvēkus, kuri paši dzimst un mirst, bet gan tos no mums, kuri piedavāmies šajā viņu pieredzē kā līdzdalīgi, kā aktīvi palīdzētāji, līdzgājēji, viņu dzīves saņēmēji, kas sagaidam viņus vai arī pavadam, tas vienalga. Kad esam ilgāku laiku klāt cilvēkiem, kas nāk no Dieva, vai cilvēkiem, kas aiziet Dievā vai garā. Kad esam nevis tikai atskrējuši ar puķēm apsveikt kādu, kas piedzims, un tad atkal prom savos darbos, bet paši esam bijuši klāt piedzimšanas, tuvošanās pieredzē, ilgā procesā, kurā pamazām cilvēks parādās, parādās viņa ķermeniskās sajūtas, pakāpeniski parādās apziņa. 40 dienas pirms Ziemassvētkiem adventu laiks un 40 dienas pēc mūs dara vērīgas iepratīt tam, kā no Dieva pamazām parādās cilvēks. Vai arī Dievā pamazām cilvēks aiziet. Jo tad tā ir nāvei tuvošanās pieredze, kurā ķermeniskās sajūtas un apziņa pakāpeniski izūd, kur cilvēku pamazām pārņem Dievs. Un tās abas ir svētas pieredzes ne tāpēc, ka tās mūs maina vai ir vērtīgas un svišis kādreiz pārējais bla bla bla, bet gan tāpēc, ka ja neesam galīgi akli un tam notiekot ieurbušies mūsu telefonos vai televizoros, tad mūs pārņem svētuma klātbūtne. Telpā atklājas svētums, kuru neesam radījuši mēs paši. Miers, mirdzums, beznosacījuma mīlestība, arvien lielāks plašums. Tāpēc jau tik bieži tūdaļ pēc piedzimšanas bērns izskatās tik skaists, nevis kādā estētiskā, bet svētuma izpratnē. To redz tie, kas mācījušies atrasties viņa piedzimšanas tuvošanās pieredzē. Un arī nomirušais, tik neaizskarams, svēts, noslēpuma pilns, piepeši lietas, kas saistītas ar piedzimšanu vai nomiršanu, kļūst svētas. Pat lietām, pat pavagam, pat apģērbam, pat jebkam cauri starojas netveramais mūžīgais. Dievs, mēs, ja pietiekam ilgi uztaramies kāda piedzimšanas vai nomiršanas pieredzē, jūtam, ka esam pietuvojušies svēto zemē. Šī svētums sajūta ir tā, kas tik neatvairām un pārviecinoši vēstī to tik vienkāršo ābets patiesību, ko nerad pazaudējam savas dzīves muģekļos, ka cilvēka pirmā saikne ar šo ķermenisko pasauli ir mīlestība. Un arī pēdējā saikne ar šo pasauli ir mīlestība. Un šī saikne ir tik spēcīga, ka pat mēs, kas stāvam vai sēžam blakus, to sajūtam. Jo svētumam un mīlestībai ir viena būtība. Tie vienmēr parādās kopā. Ja ir svētuma, bet nav mīlestības, vai ir mīlestība, bet nav svētuma,
tad tas nav nec viens, nec otrs. Tad mēs kaut ko saucam nepareizos vārdos. Un tāpēc jau mēs arī jūtamies tik nērti telpās, kurās kāds dzimst vai mirst, jo mēs vienmēr jūtamies nērti liela svētuma un lielas mīlestības klātbūtnē. Bet nērtība beidz brīdī, kad mēs pārstājam to visu vērot, bet sākam tam ļauties. Šī svētuma pieredzes dēļ tad arī mainās mūsu uztvere par to, kas dzīve ir. Es domāju, ka katram cilvēkam dzīvē ir ļoti svarīgi pietiekami ilgu laiku būt šādam dzimšanas vai arī miršanas līdzdalītājam. Kaut kādā ziņā, vai arī nevēlos izklausīties arogants, tomēr jāatzīst, ka no šīm pieredzēm izvairoties, tava dzīves jēga būtiski mazinās. Nu, kā gan tu vari runāt kaut ko par ego un cilvēku dziļāko būtību, par dzīves pirmo vai otro pusi, par virspusi vai iekšpusi, ja neesi iesaistījies kāda dzimšanā vai kāda miršanā, kas ir vienīgās dabiskie, absolūti demokrātiskie un visiem pieejamie mūsu apziņas pārveides un garīgās izaugsmes pieredzes brīži vai ceļi. Protams, nevienam nav jāgaida, līdz kamēr dzims bērns vai mirs kāds tuvinieks vai sāktu doties garīgās izaugsmes ceļā. Tomēr tad, kad šīs vietas sāk notikt, tad viss iepriekšējais, kas par pieredzēts dievkalpojumos un meditācijās, retrītos un semināros, tas viss atkāpjas otrajā plānā. Dzimšana un miršana ir paši nozīmīgākie garīgie notikumi, kuros varam iesaistīties un piedalīties. Un kādreiz ir tā, ka mums nemaz nav laika apdomāt, vai gribam, varam, vai spējam, vai mums ir iekšā, kā šie notikumi mūs vienkārši iesaist sevī, un re, mēs jau tajos esam. Durvis aizveras, un mēs iemirstam kā tādā tumšā pazemes vilciena tunelī. Kas mēs būsim nākamajā stacijā, nezin neviens, un kas mūs tur sagaida. Senā 40 dienu tradīcija pirms un pēc šo svēto notikumu pieredzēm rada mūsos spēju pie šiem notikumiem pierast un mācīties būt līdzdalīgiem. 40 dienas ir pietiekams laiks, lai pārstātu par to visu kristi ģībonī, panikā, sevis un citu žēlošanā un tik dziedinātam no paralīzes, kuras nereti mūsos izraisa tās telpas, kuros kāds vai nu dzimst vai arī mirst. Bet līdzdalība ir ļoti dziļš stāvoklis. Tā nav vienkārši vērošana no malas, kaut ko iedomājoties vai interpretējot vai gudri filosofējot. Tā ir tā būšana kopā. Tā ir tā empātiskā pieredzēšana no iekšpuses uz āru. Tas ir tas dialogs. Tā veido saikni un dziļumu, tā briedina pazemību, pieņemšanu, sapratni, un kad mēs nonākam nākamajā stacijā, mēs jūtam, kaut kas ir ļoti mainījies. Tātad tikai 40 dienas pēc Ziemassvētkiem šis svētku laiks beidzas, vismaz kādreiz. Vēl pavisam nesenā pagātnē tikai šodien tika novākts eglītes, demontēts tās sauktās Betlēmītes ar svēto ģimeni un visiem pārējiem Ziemassvētku tēliem. Nu, tagad tā rīkojās tikai vecmodīgi katoļi un uz veciem rituāliem orientēt ļaudis, vai varbūt arī tie, kas cer ar to vēl kaut ko janvāra mēnesī nedaudz nopelnīt. Piemēram, vienīgo egli, kuru aizvakar Rīgas centrā pamanīju, redzēju Berga bazārā. Tā vēl tur stāvēja kā tāds aizmirsts nosvinēto svētku relikts. Vai Berga bazārā pulcējās īpaši vecmodīgi katoļi, vai arī ļoti kapitalistiski noskaņot ļaudis, to es nezinu, bet doma, ka Ziemassvētku pavadīšana ir tikpat gara kā to sagaidīšana, man šķiet ļoti saistoša. Jo tā liek mums ne tikai mācīties svētās pieredzes gaidīt, bet arī tik ilgi palikt to ietekmē, līdz mēs sākam just, ko tās mūsos ir mainījušas.
Senās garīgās tradīcijas to apzinājās. Un tāpēc, kā teicu, kopš 5. Gadsimta, 40 dienas pēc Ziemassvētkiem svinēja Jēzus bērnu atnešanu uz templi, Marijas gaismas svētus, kā to vēlāk sauca, atsaucoties uz to Lūkas evaņģēlijas stāstu, ko mēs šodien arī dzirdējām. Jo tas vēstīja par Mūzes bauslībā noteikto kārtību, ka tad, kad jaunajai ģimenei ir pagājušas šķīstīšanās 40 dienas, tad bērns tiek nests uz templi Dieva priekšā un tiek pienests upurs. Tur templī 40 dienas pēc Ziemassvētkiem arī notika jaunās ģimenes un Jēzus bērna sastapšanās ar tiem diviem vecajiem cilvēkiem, ar Simeonu un ar Annu. Un, ja atceramies no tā stāsta, tad viņi abi vēstīja par to, kas ir un būs šis bērns, kāda būs viņa nozīme, kāda būs viņa dzīve. Šie abi vecie cilvēki, Simeons un Anna, vēstīja kaut ko no tā vieduma, kuram arī mēs varam pietuvoties, ja vien uztveram cilvēka piedzimšanas un miršanas telpu kā tādu templi, kurā mums ir netik daudz kaut kas jādara un jākārto, kā jāskatās, ko tas dara ar mums, kā ir jāgaida, kā ir jāatverās, kā ir jāļaujās. Viss tā vieta ar tām 40 dienām un šķīstīšanos ir saistīta ar vecās derības priekšstatu, ka sieviete pēc bērnu piedzimšanas bija nešķīsta. Ja piedzim zēns, tad 40 dienas, ja meitene, tad vēl trakāk, 80 dienas, tā teikt dubultā. Bet būt nešķīstam nozīmē būt nevis sliktam cilvēkam, bet tas nozīmē aizliegumu ierasties templī, piedalīties dievkalpojumos un tam līdzīgi. Esot nešķīsts, tu biji izslēgts no kopienas un tev vienkārši bija jāpaliek mājās. Kaut kādā ziņā tāds piespiedu bērna kopšanas atvaļinājums, ar kuru es laukā no aprits. Arī šodien taču, kas tāds līdzīgs pastāv, šāds atvaļinājums pirms un pēc. Un jā, un tad, kad tas beidzās, tad tu atgriezies mūsdienu templī, savā darba vietā, ar kādu kūku vai ko citu, atšķirībā no turības, vai nosvinētu, kad kaut kas apritē. Un jā, prezentē savu bērnu, tu viņu atrādi, sniedz kādas pierādījumus, kādas fotogrāfijas, ka viņš ir īsts un dzīvs. Nevar arī nepieminēt droši vien to līdzīgo sajūtu, ka kā toreiz tā tagad daudziem ir tā izjūta, ka ar bērnu piedzimšanu tu kļūsti no visa nošķirts. No visa, kas agrāk sniedza piepildījumu. Arī nošķirts no kādas dzīves, kur tagad bez tevis strauji dodas uz priekšu. Nošķirts gan tādā piespiedu kārtā, bet arī iekšēji, jo tas iepriekšējais, kas tev sniedz to piepildījumu, kas dev to gandarījumu, tas ir zaudējis savu noteicošo nozīmi, un tagad daudz svarīgāks un par visu to lielāks ir šis bērns un viss, kas ar to saistās. Un senajā pasaulē, kurā darbs un reliģija vēl nebija atdalījušās, nošķīrušās viena no otras, un katrs darbs bija reliģija un katra reliģija darbs, šie iekšējie svēto dzīves notikumu pieredžu procesi tika izteikti reliģijas valodā. Bet šodien ir vairākas valodas, kurās mēs mēģinām tos aprakstīt, bet lietas būtība ir palikusi tāpat. Ja agrāk vecā derībā, kad šīs dienas bija beigušās, bija jāupurē dievam jērs un valodas, bet ja bija grūta ar iztikšanu, kā dzirdējām, tad pietika ar divām dūjām un arī jānes bērns uz templu, tagad kūka un fotogrāfijas, kas saka, savā ziņā formas mainījušās, bet ideja kaut kur palikusi tāpat. Un gan senā vecās derības bauslības kārtības ideja, gan mūsdien tās modernais atjauninājums ir tāds bērnišķīgs, cerīgs un reizē neveikls mēģinājums piespiedu kārtā radīt noteikumus, kuri veido telpu, kurā mēs mācamies būt līdzdalīgāki šiem mūsu dzīves svētajiem notikumiem, kur mēs tūdaļ neskrienam prom
tūdaļ neierokamies savos darbos, bet mēs paliekam kādu laiku kopā. Jāpiezīmē gan, ka tā kā esam vairāk orientēti uz to, kas dzimst, kā jebkura uz sasniegumiem, brīvo tirgu un jauniem produktiem orientēta sabiedrība un laikmets, nevis uz to, kas mirst, tad ar to laiku, kas saistās ar piedzimšanu, mums iet labi, bet ar laiku, kas dod iespēju sērot un piedzīvot no ikdienas un steigas un pienākumiem un funkcijām nošķirt vismaz 40 dienu ilgu laiku, kad kāds ir miris, ar to gan mums neiet pārāk labi, nedz saturiski, nedz arī tiesiski. Darbā jāatgriežās nākamā dienā, nekāds atvaidz nav paredzēts, nevienam arī nenāk neprātā tās dot, un bieži arī pašiem nav izjūtas, ka vispār vajag. Bet tas noteikti mainīsies, ja vien par to runāsim, uz to aicināsim, un kas zina, varbūt arī kādreiz atgriezīsimies pie tās senās tradīcijas, turēties pie Ziemassvētkiem vēl 40 dienas pēc, kā to dara Berga bazārā, vai no aizmāršības, vai kādas, varbūt pat dziļākas izjūtas dēļ. Bet vai kā būtu, mēs taču tik un tā intuitīvi ļoti labi zinām, ka vai arī tas nekur nav aprakstīts un noteikts, mūsos ir saglabājusies tā dziļā izjūta, ka pēc dzīves lielajiem notikumiem, svētajiem notikumiem seko kāds ilgāks laiks, ko mēs izsakam kā 40 dienas, un šīm dienām ir nozīme. Pēc piedzimšanas un arī pēc nomiršanas. Bieži vien tas ir saistīts gan ar kādu praktisku lietu kārtošanas un darīšanas piebremzēšanu, kur mēs piebremzējam kaut ko darīt, kaut ko kārtot, ņemties, bet arī ar tādu iekšēju piebremzēšanu, ar tādu kavēšanos, ar tādu apstāšanos, ar tādu piebremzēšanu, it īpaši, ja ir kaut kas pieredzēts, šī svētuma un mīlestības pieredze, kas neļauj sevi pārāk ātri novikt malā. Un viss, kas mūs uz to spiež, no šīs pieredzes aizirties prom, mesties dzīvē, bieži vien tas kaitina. Un liek justies tā, it kā kaut kas tev tiktu nozagts un ņemts nost. It kā kāds visu laiku nostātos pretī gaismai, kas cenšās tev spīdēt. Piedzimšanu mēs esam mācījušies saredzēt kā šādu svētu zemi, taču tagad jāmācās tieši tā patredzēt nomiršanu. Mīlēt tos, kas nāk šajā pasaulē, mēs esam iemācījušies, bet tieši tādā pat veidā mīlēt tos, kas aiziet, tur vēl mums jāmācās. Jēzus prezentācija templī, Jēzus atnešana uz templi, sveču diena, Marijas gaismas svētki, gaismas messa, kā to sauc, aizmirsti svētki, krituši par upuri laikmets steigai, funkcionalitātei, maiņām. Bet cik tas ir paradoksāli, ka šo svētku jēga atmostās pie tiem, kas patiešām ir dzīvē piedzīvojuši maiņas un pārmaiņas. Jēzus piedzimšana visilvākā mērā pārmainīja Marijas dzīvi, Jāzepa dzīvi. Un katra piedzimšana tāda ir, un katra nomiršana. Un tad, kad tas notiek, ir vajadzīgs ilgāks laiks, vai tu sajustu, ka mūsu līdzdalība, ka mēs tur esam bijuši klāt šajos dzīves svētajos brīžos, ka tas patiesībā ir tikai metafora, kādai vēl daudz lielākai un visu ietverošākai līdzdalībai. Dieva līdzdalībai. Dievs ir tajā līdzdalīgs, iekšā. Kad kāds ilgāks laiks ir pagājis, tad mēs šo svētumu un mīlestību nesam uz templi. Citiem vārdiem apjaušam, ka visa šī pieredze ir bijusi no Dieva un caur Dievu. Vai arī cik satraucoši un sāpīgi, tramīgi un grūti tas viss ir bijis. Kad pienāk brīdis, kad tu apjaušam, tad patiešām kļūst skaidrs, no šodienas gaismas būs vairāk. Āmen.